Klausies, skaties visā pasaulē. Nekustamo īpašumu kompānija Deb Holding piedāvā. SVH ar dziesmu par dzīvi. Manas domas tās naktīs skrien visādus ceļus. Uz priekšu saniem nereti riņķos. Manas saknes es jūtu tās neaukanākas, pat auglīgā zemē tās liecās un nīkst. Mana tauta tā nīkst visās pasaules malās. Bez zemes savas tā cīnās un dalās. Mana tauta tā nīkst visās pasaules malās, pat savā zemē tā neaukanākās. Palīdzi Dievs, palīdzi Dievs, visai latviešu tautai. Saved to mājās pie Daugavas krastiem, saved to mājās. Palīdzi Dievs, palīdzi Dievs, mūsu latviešu tautai. Dzīt saknes drīz brīvas Latvijas zemē. Dzīt saknes drīz brīvas Latvijas zemē. Katra diena tā sāp visai latviešu tautai. Dalītai šķirtai tik skumji skan dziesmā. Katra diena tā sāp visai latviešu tautai, dalītai šķirtai dziest lēnām mums liesmā. Palīdzi Dievs, palīdzi Dievs, visai latviešu tautai. Saved to mājās pie Daugavas krastiem, saved to mājās. Palīdzi Dievs, palīdzi Dievs, mūsu latviešu tautai. Dzīt saknes drīz brīvas Latvijas zemē. Dzīt saknes drīz brīvas Latvijas zemē. Nekustamo īpašumu kompānija Deb Holding piedāvā. Piekdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Radio SVH ar dziesmu par dzīvi. Pilsoniskās sabiedrības pārstāve un nevalstisko organizāciju interešu aizstāve Rasma Pīpiķe. Sveika, Rasma! Labvakar! Klauna, tev tas amata nosaukums gan īsti tikpat garš kā policistiem. Tur tāds un tāds nodalies, tāds un tāds kārtības, tāds un tāds nodrošināšanas tur dienests. Nu, faktiski jau nav tā. Es pārstāvu biedrību Latvijas Pilsoniskā alianse un esmu šīs organizācijas vadītāja kopš tās dibināšanas 2004. Gadā. Un varbūt tās lietas, ko mēs darām, skan ļoti sarežģīti, bet faktiski ikdienā tas ir rūpēties par to, lai Latvijas iedzīvotāji varētu izmantot savas tiesības demokrātiskā valstī. Nu, mazliet tā kā mierīgāk kļuva, jo tu to laipnā balsī stāsti, bet ja man kāds liktu atstāstīt, ko tu tagad pateici, es vēl brīdi domātu, noteikti. Faktiski ir tā, ja mēs šodien ar tevi izdomātu, ka mēs vēlamies kaut ko darīt kopā,
teiksim, rūpēties par Latvijas kokiem, rūpēties par Latvijas ceļiem vai kaut kā tam līdzīgi, tad Latvijas likumdošana mums ļauj abiem nodibināt biedrību vai nodibinājumu un iestāties par saviem mērķiem. Un, manuprāt, tas ir ļoti jauki, kad ļoti daudz cilvēku Latvijā var to izdarīt un viņiem ir atļauja to darīt. Un ļoti daudz organizācijas arī Latvijā to izmanto, ļoti daudz cilvēku to izmanto. Un faktiski mans uzdevums ir palīdzēt šīm organizācijām ikdienā varbūt neapmaldīties likumdošanas džungļos un atbalstīt iedzīvotājus, lai viņiem nebūtu varbūt vienmēr jāangažē jurists, lai aizstāvētu savas tiesības. Nu, cilvēki varbūt savākties kaut kādā ciematā un spēlēt zoli turnīrā kaut kādā arī bez tavas palīdzības, nu, saorganizēties, vai ne? Bet tikko viņi gribētu kaut kādu juridisku pamatu, viņi varētu nodarīt, piemēram, makšķernieku biedrību tajā un tajā ezerā. Principā mums ir jau šādas biedrības un, protams, biedrības un nodibinājumi viņi iedalās dažādās kategorijās, ir tie, kas pa savām interesēm, pa saviem hobijiem iestājas un ir tādas organizācijas, kas iestājas pa sabiedrisko labumu. Arī tad, ja tu nezini, kāds varbūt par tevi rūpējās tajā brīdī, kad tu vienkārši atrodies kaut kur brīvajā laikā makšķerējot, kāds cits varbūt rūpējas pa tavām kopējām interesēm ar sabiedrību. Un tad, ja šo te gribētāju rūpēties par mani, kļūst vairāk, tad vienā brīdī viņi var nonākt kaut kādā konfliktā savā starpā, ne? Principā viņiem vajadzētu pajautāt. Principā viņiem vajadzētu jautāt tiem cilvēkiem, kuru intereses viņi pārstāv, kuru vajadzības viņi pārstāv, vai viņi arī vēlas, lai viņi tiek pārstāvēti un vai viņi vispār drīkstētu runāt viņu vārdā. Protams, tas būtu ļoti normāli. Nu, piemēram, es būtu dzirdējis tādu Latvijas automoto biedrību. Zināk, viņi pārstāv visus automoto braucējus. Viņi jau neprasa, vai viņi grib viņus pārstāvēt, ne? Es domāju, ka faktiski ir ļoti svarīgi, ka mēs redzam, kas ir šajā organizācijas pasē. Tas ir tie statūti un mērķi, ko organizācija pārstāv, un organizācija var rīkoties dažādi. Loģiski, ja viņi pēkšņi sāk sludināt, ka viņi pārstāv pilnīgi visus, tu būtu viens no pirmiem, kas iebilst varbūt. Nu jā, a kaut kādas tādas puslapenās organizācijas arī viņas kaut kādas, tur viņam arī kaut kādas statūti jāuzrāda citiem, ja viņi var noslēpties saviem statūtiem un sēdēt kaut kādu sektu vai masonu ložu vai vēl kaut kas. Principā ir tā, ka organizācijas Latvijā reģistrējas un faktiski varbūt mums ir iztrūkstoši tas, ka mēs pieļaujam, ka iedzīvotāji vienkārši varētu sanākt kopā savās interešu grupās un darboties, jo tiklīdz tu vēlies darīt kaut ko tādu, kas būtu kaut vai nopirkt transporta biļeti, tā kā juridiska persona, tev būtu jābūt juridiskai personai. Bet es domāju, ka tās iespējas darboties ir mūsdienās arvien vairāk un vairāk, un iesaistīties arī ir arvien vairāk un vairāk iespēju. Un tagad nav vajadzīga liela organizācija, lai tu būtu ļoti labs un spēcīgs argumentētājs kādā jautājumā, kurš ir tev svarīgs. Bet tad tas tavs tiešais darbiņš, ko tu, nu, ikdienā, ko tu darbā dari? Atnāc no rīta uz darbu un? Mans darbs ir diezgan, es viņu teiktu tā, viņš ir diezgan garlaicīgs. Mēs ļoti daudz lasam normatīvos aktus, kas tiek pieņemti. Oi, jau, jau garlaicīgi. Jā, jau garlaicīgi. Bet tajā pašā laikā mēs arī stāstam iedzīvotājiem, kā viņi paši var iesaistīties. Šis ir Eiropas Savienībā, Eiropas pilsoņu gads. Un mēs arī stāstam iedzīvotājiem, kas ir viņu tiesības, ko viņi var darīt, kā viņi var izmantot Eiropas pilsoņu tiesības. Piemēram, daudz cilvēki šajā pavasarī, skolnieki tieši uzzināja par savām iespējām Eiropā un to, ka viņi var mācīties brīvi citā Eiropas Savienības valstī. Un mēs to daram ļoti interesantā veidā, runājot ar cilvēkiem tiešām nevis normatīvo aktu valodā, bet ar dažādiem pasākumiem, semināriem un tam līdzīgi. Nu, tu jau tagad viss tās intriķējuši, lai tātad skolnieki nezina, ka viņi var brīvi mācīties visā Eiropā, bet tam nav kaut kāds sakars ar lielu čupu naudas, kas to visu viņu brīvību pārvērš tikai tādā teorijā? Es domāju, ka ir ļoti daudz programmas, kuras ir atbalstošas tieši skolniekiem, studentiem, lai viņi varētu šīs te savas iespējas izmantot. Un nav runa tikai par skolniekiem, ir runa arī par tādu brīvību kā brīva ceļošana Eiropas Savienībā. Mēs domājam, ka tas ir pašsaprotam, bet un tagad jau mēs domājam, pirms 20 gadiem jā, tieši tā. Tā arī mēs varam teikt, ka daudziem tas liekas pašsaprotam, bet tomēr tas ir kaut kādā veidā ļoti liels ieguvums. Un daudz Latvijas iedzīvotāji domā, ka varbūt mēs neesam ieguvuši no Latvijas pievienošanās Eiropas Savienībai. Tas cipars ļoti mazs, 41% tikai domā, ka mēs kaut ko esam... Ka tas ir labi. Jā, ka tas ir labi.
Bet man liekas, tā savu tiesību apzināšanās varētu tiešām vairot to sapratni, ka mēs esam ieguvēji no tā. Un, protams, kur to vislabāk tā kā darīt, tas ir skolnieki, kuri aug un kuri ir atvērti pārmaiņām un izmaiņām. Vai to pirmā izvēle, bet Dievs sakurēt ar ciesu manai tautē, kāpēc tā? Man ļoti patīk Ieva Sakurātars balss un, protams, kopā ar ģitāru. Un šodien es piedalījos konferencē, kurā spriedu par ļoti nopietnu jautājumu par satversmes preambulu. Un man liekas, ka ir ļoti būtiski par šiem jautājumiem domāt katru dienu un saprast, ka ne tikai tajā brīdī, kad ir kaut kādi draudi, mēs varam būt aktīvi savai zemei, Un faktiski darīt lietas, jebkādā statusā, kādā mēs esam. Neatkarīgi no mūsu profesijas, mēs varam būt aktīvi, mēs varam būt, kā lai saka, ikdienā kā vecāki aktīvi, mēs varam būt kā skolnieki aktīvi, mēs varam būt kā, es nezinu, sabiedrībā, mēs varam būt vienkārši aktīvi. Un man liekas, tas ir arī Ieva Sakurātars tā kā aicinājums mums visiem. Un tas man ļoti patīk. Labi, paklausīsim, mēs tev nākamu muzikālu izvēlu. Como sea que se la yo. Au village sans prétention, j'ai mauvaise réputation. Je me démène ou je reste quoi? Je passe pour un je ne sais quoi. Je ne fais pourtant de tort à personne en suivant mon chemin de petit bonhomme. Mais les braves gens n'aiment pas que l'on suive une autre route que. Non, les braves gens n'aiment pas que l'on suive une autre route que. Tout le monde médit de moi. Sauf les muets, ça va de soi. Le jour du 14 juillet, je reste dans mon lit douillet. La musique qui marche au pas, cela ne me regarde pas. Je ne fais pourtant de tort à personne en n'écoutant pas le clairon qui sonne. Mais les braves gens n'aiment pas que l'on suive une autre route que. Non, les braves gens n'aiment pas que l'on suive une autre route que. Tout le monde me montre au doigt. Sauf les manchots, ça va de soi. Quand je croise un voleur malchanceux, poursuivi par un cutéreux, je lance la patte et pourquoi le taire? Le cutéreux se retrouve par terre. Je ne fais pourtant de tort à personne en laissant courir les voleurs de pommes. Mais les braves gens n'aiment pas que l'on suive une autre route que. Non, les braves gens n'aiment pas que l'on suive une autre route que. Tout le monde se rue sur moi. Sauf les cul-de-chatte, ça va de soi. Pas besoin d'être Jérémie pour deviner le sort qui m'est promis. S'ils trouvent une corde à leur cou, ils me la passeront au cou. Je ne fais pourtant de tort à personne en suivant les chemins qui ne mènent pas à Rome. Mais les braves gens n'aiment pas que l'on suive une autre route que. Non, les braves gens n'aiment pas que l'on suive une autre route que. Tout le monde viendra me voir pendu, sauf les aveugles, bien entendu. Nekustamo īpašumu kompānija Deb Holding piedāvā. Piekdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Pilsoniskās sabiedrības pārstāve un nevalstisko organizāciju interešu aizstāve Rasma Pīpiķe. O, tev kaut kādā tā tādi bārdi patīk, bet tā bija akurāti, ir tagad kaut kāds francūzes knibinājumi, man nesaprotama tekstu kaut kādu, kas tas bija? Tas bija Džordža Brasens, un man patīk, ka viņš spēja runāt par ļoti sarežģītām lietām vienkāršā valodā. Ar atskaņām? Ar atskaņām, jā, es pat arī rakstu brīvajā laikā šeit tad dzēju, tāpēc man liekas, ka ir ļoti svarīgi izteikties kodolīgi. Faktiski viņš saka to, ka man patīk tiešām iet arī reizem savu ceļu, un bieži vien tas varbūt kādam nepatīk, bet ir arī cilvēki, kuri redzētu labprāt kādu striķi ap manu kaklu, tas tajā dziesmā, un tas mūsu darbs, kā nevalstiskām organizācijām, bieži vien ir tāds, ka
tev ir jābūt diezgan zobainam, diezgan nepatīkamam un jāsaka lietas, kuras varbūt jau tiek paredzētas. Un cilvēki saka, nē, tā nebūs un tā nevarēs notikt un mēs esam pret. Un protams, tie, kas ir tie tulki, kas nes šo cilvēku viedokli pie lēmumu pieņēmējiem, viņi nevienmēr tiek īpaši mīlēti. Kaut arī varbūt vārdos, šad un tad tiek teikts, mēs jūs gaidam, jūs viedoklis Paldies, ir ļoti... Viedoklis, jā, tieši tā. Un manuprāt, ir tāpēc, ka sabiedrība ir arvien daudz šauķēnākā, daudzāk viedokļu. Tieši lielāks izaicinājums ir tai lēmumu pieņēmēja pusē šīs dažādos viedokļus arī saustarpēji, kā lai saka, lai... Tā kā nenolikt to konfliktu starp šīm grupām, bet palīdzēt viņām atrastināt šo konfliktu. Un nu, tā ir kā, māksla. Ir arī, kā teica Vladimirs Iļičs Ļeņins, ienaidnieks trako, mēs esam uz pareizā ceļa. Nu, es domāju, ka šobrīd nav vairs, tā kā, nu, dažādos jautājumos vairs nav tikai viens ienaidnieks. Un sabiedrībā viedokļi var būt ļoti krasi atšķirīgi par dažādiem aspektiem. Un ir jābūt ļoti virtuozam, lai šos dažādos viedokļus tomēr stāvu kopā. Un man liekas, Džordžam Brasinam izdodas arī ar šo ironiju. Un varbūt arī šad tad nav tie jautājumi, kas mums ir jārisina, jāuztver kā dzīvības un nāves jautājumi, jāatver lietas racionāli. Bet es tā arī redzot kaut kādu cilvēku komentārus ko par dažādām lietām vai internetā, kur bieži vien viņam izkliedza kaut kādu nē, tikai tāpēc, lai kāds viņus pamanītu, paprastītu, ko tu kliedzi, nevis viņam ir tās viedoklis. Pagājušā nedēļā mēs dzirdējām, ka ļoti mazs procents iedzīvotāji kaut ko komentē, ka cilvēki neiesaistās. Es gribu teikt, ka ļoti daudz cilvēku iesaistās ļoti racionālos veidos, un ļoti liels procents cilvēku Latvijā saka, ka viņi zvana, ziedo, darbojas organizācijās, palīdz dažādās situācijās. Vai suņus pasteigās? No jā, arī tas, protams. Tas, un arī ir ļoti daudz cilvēki seniori, kuri iesaistās un dara darbu zupas virtuvēs un nebļaustās un nestāst, kad kaut kas ir slikti un nesūtās. Un manuprāt, tā ir ļoti liela vērtība. Jā, cilvēks uz to laikam vajag audzināt, ja mums nodir kaut kādas gadu desmitus mēģinājuši laikam iedzīt vienā organizācijā pionieru un komjonot, tad tagad, ka viņas ir tik daudz un dažādas cilvēku apjūkšajā izvēlē, pat, ka viņi apjūk lielveiklā pie siera plauka. Viņi neapjūk, viņi paši dibina šīs organizācijas. Paši sāk taisīt savu sieru. Varbūt arī, jā, un tas nav nemaz tik slikti, ja cilvēki saprot, ka viņi varbūt negaida no kāda, kas viņiem pienesīs, un tā ir viena ļoti būtiska tēma, kas ir cilvēku drošība. Cilvēks pats saprot, kā viņš var parūpēties par sevi, par sevi līdz cilvēkiem un par plašāku sabiedrību kopumā. Un tas ir ļoti labi. Tas tā kā neighbors watch, ka kaimiņi pieskatāmā. Tieši tā, tieši tā, jā. Un man liekas, ka ir svarīgi, ka mēs arī tie cilvēki, kas ir aktīvi, šadien tad sanākam kopā. Mēs tieši šo vienu no sanākšanām organizējam 31. oktobrī. Tas tagad būs? Kad Jā, aha, tā, nu, labi, tad kāds aktīvais klausās, kurš ir vientuļš un nav atradis domviedrs. Jā, tieši tā, viņam ir jāraksta uz e-pastu alianse@nvo.lv un viņš var pieteikties uz pilsoniskās sabiedrības fórumu. Un mēs diskutēsim par četrām tēmām, par izglītību un kultūru, par cilvēku drošību, ar veselību saistītiem aspektiem, par patērētāju tiesībām Eiropā un arī par to, kas ir aktīvs pilsoniskums šodien. Un man jāsaka lielu paldies Ārlietu ministrijai, Eiropas komisijas pārstāvniecībā Latvijā, Eiropas parlamenta informācijas birojam un kultūras ministrijai par to, ka viņi atbalsta šādu veidu sarunas, ne tikai Rīgā, bet arī reģionos. Un manuprāt, tie cilvēki, kas ir aktīvi, viņu atbildība ir atkal iesaistīt cits cilvēks, kas varbūt nav tik aktīvi. Nu, labi, tas nenotiek pilmēnes laikās, dod pilnīgi cita auditorija. Principā ir tā, ka nu, tas pilnmēnesis tiek minēts kā tāds arguments bieži vien, bet es domāju, ka tad, kad tas pilnmēnesis pārgājas, tad cilvēkiem izkristalizējas arī ļoti labas domas. Nu, tad pašā laikā tas pasākums. Tad 31. oktobrs un kur, kad, cikos? Viņš notiks arhitektūras namā, kas ir HDVO, tāds arhitektūras nams, un sāksim mēs darbu 9:00, un pēc tam mēs, protams, sagaidām, ka šajās darbu grupās veidosies priekšlikumi, ko mēs varam darīt labāk, arī
tad, kad nav pilnmēness, kā mēs varam iesaistīties labāk. Vienmērīgi un ikdienā. Jā, ikdienā un ne tikai Latvijā, bet arī kādā veidā pārstāvēt Latvijas intereses Eiropas Savienībā. Tu minēji to sapulci par to preambulu. Varbūt to arī īsos vārdos izstāstīt tiem, kas ir dzirdējuši tikai šo vārdu un nesaprat, pa ko es stāstu. Kas tur īsti notiek? Jā, šodien bija Saeimas juridiskās komisijas un Latvijas universitātes organizēts pasākums Latvijas universitātes lielajā aulā. Un bija iesaistīti ļoti daudz juristi, ļoti daudz tiesību eksperti un tam līdzīgi. Lai, kā arī mūsu kaimiņu valstu pārstāvi no Igaunijas un Lietuvas, un diskutēja par to, vai mūsu satversmē ir vajadzīgs tā kā priekšraksts preambula, un man jāsaka, ka domas vēl atšķiras un cilvēki vēl diskutē, bet es gribētu teikt, ka ir ļoti svarīgi, ka mēs kā iedzīvotāji arī iesaistamies šajā diskusijā un paužam savu nostāju, ko mēs redzētu, kas ir svarīgi, lai šajā te preambulā tiktu minēts, ja tiek nolēmts, ka šāda preambula ir nepieciešama. Un man jāsaka, ka ļoti interesanti, ka cilvēki, kuri ir daudzus gadus bijuši mācības spēku universitātē un tam līdzīgi, varbūt arī grib parādīt savas juridiskās spējas, tā ļoti spēkoties, bet ir brīži, kuros tiešām vajag apdomāties, kas ir tas, ko mēs vēlamies pateikt, kur mēs gribam, lai cilvēki mūs uzklausa un aizmirst to savu nu, tā kā spēkošanos profesionālā ziņā, bet pajautāt arī cilvēkiem, kas ir tas, ko viņi domā. Un, protams, šeit mēs varam teikt, ka mums ir Latvijā iespējas un metodas, kā pajautāt ļoti lielam cilvēku skaitam, ko viņi domā par noteiktiem procesiem. Man nepieņemam ir tas, ka mēs bieži dzirdam no dažādiem viedokļu līderiem, ka Latvijas iedzīvotājs nedomā, ka viņš ir pasīvs. Tā noteikti nav. Mēs ikdienā redzam, darbojoties aliansē, ka cilvēki ir atsaucīgi, viņi iesaistās, ja viņiem jautā, protams, sakarīgus jautājumus, un tā paša iniciatīva arī nāk no cilvēkiem. Man jāmin kaut vai šis te ātrumu ierobežošana. Tomēr cilvēki, ja viņi saskata, ka viņiem ir kaut kas aktuāls, viņi iesaistās. Nu jā, bet diezgan liels darbs, jau kurā šādā gadījumā, lai viņas iesaistītu precīzi, ir precīzi izskaidrot. Bieži vien jau viņi iesaistās tikai tāpēc, lai būtu kaut jēzga kašķis, lai tiešām vienkārši viņus pamanītu. Viņi pat, kā saka, līdz galam iedziļināšos jautājumā. Jā, bet es domāju, ka jāmācās arī ir visiem ekspertiem par sarežģītiem jautājumiem runāt vienkārši. Un manuprāt, atsevišķi runātājs šodien to pierādīja, piemēram, Ivars Ieps. Politologs, viņš pierādīja to, ka var cilvēkiem vienkārši izskaidrot, kāpēc mums ir nepieciešama šī preambula un satversmē. Un vienkārši šiem cilvēkiem nevajadzētu varbūt koncentrēties universitātēs. Viņiem vajadzētu iet un ar cilvēkiem tikties ikdienā. Bet es varbūt tas tāds nu, šajā ziņā diezgan neapķērīgs, bet tad mums ir satversme. Tur ir rakstīts, kā mums apmēram jādzīvo. Ja? Un tas preambumbulis ir kaut kāds pieaugums, bumbulis kaut kāds klātam visam, ja tas ir vēl kaut kas jāpjāķie, kas tur agrāk nav bijis. Es domāju, ka varbūt mans arī tās zināšanas par... es tiešām domāju, ka tas ir ļoti nopietns jautājums. Par viņu nevajadzētu smīkņāt un... Un tiešām padomāt, kas ir tas pamatlikums, kas tas ir priekš manis paša. Un jā, varbūt arī iesaistīties kādās diskusijās, kur cilvēki aicina izteikties. Bet ja mēs pajautāt ar vairākam iedzīvotāju, vai viņš zina, kas te satversmē rakstīs, man viņi pateik, viņi nav tādu tekstu redzējuši, ne? Jā, varbūt. Un es domāju, šodienas laikmatā, jebkurš var ierakstīt un paprasīt, kas ir satversmē, kas ir ierakstīts Latvijas satversmē. Un tā savas tiesības izmantot. Nu jā, bet tur tā kā kaut kā tas tādas vēsmas un kaut kāda kustība tāda notiek. Vienā brīdī cilvēkiem vajag sākt urbināt tos pamats un kaut ko tur grozīt, satversmi, himnu mainīt. Kāpēc tādas tendences tāda vēja reizē sāk pūst, ka tās pamata lietas, kuras tikai varētu neaiztikt, un lai viņas tur stāv kā ir un dziedam kādu himnu bija, gribās kaut ko citu. Tas ar ko saistīt? Es varbūt tā kā nekomentēšu to himnas vai satversmi grozīšanu, bet es teikšu tā, ka pasaule mainās un mums nāk arī izaicinājumi un nāk arī jauni risinājumi iespējas. Un viens no šiem te risinājumiem, ko es redzu, ka Latvijas iedzīvotāji
ar vajadzībām, un cilvēki, kas saprot IT jautājumu, IT risinājumus, ir radījuši vienu fantastisku risinājumu, mana balss. Un tas ir, ja mēs gribētu turēties tikai pie kaut kādiem kārtības ruļiem, kas ir izdomāti iepriekš, mēs nevarētu attīstīties. Un, manuprāt, pirms dažiem gadiem nebija iedomājums, ka mēs ļoti ātrā veidā varētu savākt 10 000 cilvēku parakstus, kas ir leģitīmi. Tev nav šie cilvēki jāpazīst, tev nav viņi jāuzrunā kaut kā, tev nav jāiet no mājas uz māju un jākalvē pie durvīm. Un tas notiek tik ātri. Un cik ātri mēs varam ietekmēt lēmumus, kas tiek pieņemti tev pa labu, varbūt, vai arī tev pa sliktu. Jā, bet ja tāda funkcija, kā tas portāls mana balss, kur var tagad savākt šīs balss, varbūt, ja tur savāc, piemēram, 500 000, tu vispār bez čakarēšanās reizi ielikt to likumā. Ko lūdzu? Nu, piemēram, 10 000, tad viņi ir mieru paklausīties, ko tu runā. Bet tu savāc, piemēram, 500 000, varbūt, ka viņi bez klausīšanās tie deputāti spies to likumu mainīt. Jo tiešām, acīm redzams, vairāk mums ir parakstīt. Jā, bet es domāju, ka tā iespēja tam dialogam būt, un protams, nevienmēr lēmumu pieņēmējs tik vienkārši kaut ko grib, lai iedzīvotājs viņam pasaka. Tas gan, baigi, ne? Jā, varbūt tas ir nākamais solis kaut kad nākotnē, kad tiešām, bet ir sava veida kārtība, kādā veidā mēs apstiprinām to, kad šāda veida priekšlikumu varētu nonākt vai nevarētu nonākt. Un tādā gadījumā jau ir jāveido arī kaut kādi filtri, kā mēs pieņemam šos lēmumus. Ir jābūt jau arī kaut kādiem pretējiem lēmumiem. Paņemsim situāciju, tas uzvars piemineklis pārdaugā. Es domāju, ka tur vajadz savāpēm 300 000 parakstu par viņa aizvākšanu un varbūt 280 000 par to, ko vajadzētu atstāt. Nu, un ko tagad darīt, ka ir tik... Es domāju, ka divas milzīgas grupas un pa nulēm. Savstarpēji sarunāties un diskutēt par to, kas tad mums ir svarīgi un vai tad tiešām nav iespējas mums savstarpēji kopā dzīvot, kopā savstarpēji cieņpilni vienam pret otru izturēties un tā kā vairāk šīta dialoga, ja? Jo šie dialogi bieži vien notiek tikai tad, kad ir jau kaut kādas problēmas. Mums vienkārši ir vairāk jāsrunājas ikdienā. Nu jā, varbūt, ka tad būtu arī jāņem vērā, tāpat kā par to mana balsa runājot, ka ir šis otrs viedoklis, un arī viņš ir jaudīgs, viņš noteikti ir ļoti jāņem vērā un jāsāk runāties. Piemēram, kad es iesniedzu to fotoradaru 15+, kāds puisis, kurš bija ļoti pilnīgi pretējās domās, viņš iesniedz tādu pašu inicitīvu fotoradaru, nu, 0+. Nu, varētu domāt, ka tad viņš būtu savācis, nu, varbūt ne divās nedēļās, bet trijās, apmēram tos par 10 000. Bet viņam izdevās savākt, ja nemaldos, 17 balsis. Ja? Nu, tas nozīmē, ka tad pretēja viedokļa praktiski nav. Ir var divi radi un trīs omas parakstījušās. Tad tas atkal kaut ko nozīmē par to, ka nav šī pretējā spārna. Tad tas saliekams lietas, ka varam varētu tad, nu, domāt un secināt. Mums arī tā baidīšanās no otra cilvēka vai otras grupas viedokļa bieži vien jau tās krasās pretrunas rodas tāpēc, ka mēs viens otru neesam ieklausījušies otrā un neesam sadzirdējuši, ko tas otrs saka, un iespējams cilvēki runā par vienu un to pašu, viņi viens otru saprot. Bet kaut kā tās izpausmes. Viens redzēja lāc, otrs vāver, apjūt pa gabals. Tieši tā, un manuprāt, šeit sastarpējā sarunāšanās ir ļoti būtiski, un tiešām to savā veidā nodrošina organizācijas, kuras sanāk kopā, kur cilvēki sanāk kopā, un man tiešām patīk tās organizācijas, kuras iestājas par teiksim, cilvēku tiesībām un iespējām kaut kādās sistēmās, kuras mums liekas pilnīgi nemaināmas. Tā ir izglītības sistēma, tā ir veselības sistēma. Tā liekas, ka veselības sistēmā ir tikai ārsti un veselības ministri un slimnīcas direktori, bet ir arī pacients. Un tas ir ļoti brīnišķīgi, kad arvien vairāk šāda veida organizācijas iesaistās dialogā. Ko nākamā dziesma? And now the end is near, and so I face the final curtain. My friend, I'll say it clear, I'll state my case, of which I'm certain. I've lived a life that's full, I traveled each
and every highway and more, much more than this, I did it my way. Regrets I've had a few, but then again too few to mention. I did what I had to do, saw it through without exemption. I planned each charted course, each careful step along the byway, and more, much more than this, I did it my way. Yes, there were times I'm sure you knew, when I bit off more than I could chew. But through it all, when there was doubt, I ate it up and spit it out. I faced it all and I stood tall and did it and cry. I've had my fill, my share of losing, and now as tears subside, I find it all so amusing to think I did all that. And may I say, not in a shy way, oh no, oh no, not me, I did it my way. For what is a man, what has he got, if not himself, then he has not. Misija ir strādāt, lai jebkurš nekustamo īpašumu darījums tiktu atrisināts vienkāršāk, ātrāk un drošāk. Deb Holding – nekustamo īpašumu pirkšana, pārdošana, noma un izīrēšana. Deb Holding – no bezmaksas konsultācijas un juridiska atbalsta līdz sadarbībai ar vadošajām Latvijas bankām. Deb Holding – Rīgā Kalpaka bulvāri 7 vai internetā deb.lv. Tālrunis 203-773-57. Nekustamo īpašumu kompānija Deb Holding piedāvā. Piekdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Pilsoniskās sabiedrības pārstāve un nevalstisko organizāciju interešu aizstāve Rasma Pīpiķe. Nu, Rasma, šī izvēle atkal bija tā, nu, no klasikas plauktiem, My Way, vai ne, un Frank Sinatra, tas tev tā, tas tev darbā motivē, ja tas tev tiešām no sirds patīk?
man arī patīk, un tas arī motivē, ka šad un tad ir 17 dažādi risinājumi, kāpēc kaut ko nedarīt, un varbūt tikai vajag padomāt par kādu citu ceļu, un izdomāt ceļus, kāpēc darīt, un varbūt tas nav tāds ceļš, kas visiem būs pieņemams, un tas arī pamatā ir izmaiņām, jo kāda veida izmaiņām tev ir jāaiziet, Es, protams, negribu nevienu mācīt no komforta zonas, un tas nav patīkami mainīt to ceļu, bet tad, kad tu viņas mainīs, tad ļoti interesantas lietas var atklāties, ar ļoti interesantiem cilvēkiem var satikties, un, jā, un varbūt arī pat gūt labākus panākumus nekā tajā ikdienas rutīnā, ja tas tā Nu, tā kā komfortabi iejuties, vai ne? Labi, nu, tu esi uzņēmies tādu pasaules lāpītāju misiju. No kuriem tev šāds ceļš, šāds ceļ izvēle? Jāsaka, gandrīz tā, ka mans vīrs saka tā. es godīgi sakot, nezinu, laikam tas ir ielikts šupulī. No, taisnīgam izvēle, nu, kaut kas tur ir iekšā. Tieši tā, tieši tā. Man tas vienkārši ir, tā ir daļa no mana rakstura, no manas būtības, un es neteikšu, ka tas vienmēr ir viegli. Tas, nu, es ticēju, tas pat varbūt tev nebija pat jāpiemien. Jā, tas nav viegli, bet es tiešām ticu, ka tas arī rada tās pārmaiņas kaut kādas sabiedrībā, mums apkārtnē, man nav baila būt tā vienai, būt vienai arī savās domās un lietās, ko es daru. Tā kā, bet man ir arī fantastiska komanda aliansē, ar kur mēs kopā strādājam, Tomēr tās nevalstiskās organizācijas, viņi arī viens otru saprot, un tas atbalsts vienmēr var atrasties pie kāda. Bet tāda taisnīgam izjūta pret visiem, visdrīzāk, kad dzimst kaut kādā nu, ģimenē, kur ir bijuši vairāki bērni, es vēl vienīgais bērns ģimenē. Mēs esam pieci. Manā no turienes tas arī mēs, visdrīzāk. Es esmu vidējā, un es, protams, vienmēr saku, ka man ir bijis visgrūtāk. Protams, bet to arī saprot, ka jābūt taisnībā. Jā, tieši tā, tieši tā. Jo tie, kas ir vienīgie bērni ģimene, viņi nekādā veidā nevar norākt šādā organizācijā. Es domāju, tur kaut kā es nav. Es nezinu, gan jau, ka var. Un tu kaut kā citu mērķu vadīt visdrīzāk. Es domāju, ka mēs katrs nonākam tur, kur mums ir jānonāk, un protams, varbūt kāds mūs ved, bet man jāsaka liels paldies manai ģimenei arī, kur man ikdienā atbalsta manā darbā, un tas nebūtu iespējams, ja viņi man neatbalstītu. Gan jau, ka vīrs paciet uz darbu, diezinu, tikai tev atbalsta, ne? Ko lūdzu? Vīrs taču arī paciet uz darbu, diezinu, tikai tev atbalsta. Viņš iet, un jā, un viņš atbalsta noteikti makšķerēšanu. Viņam vajadzētu būt kādā sabiedriskā organizācijā saistīta ar zivīm. Tieši tā, viņš arī, kā lai saka, tirgo makšķeres un arī, protams, ir viens no tiem labiem makšķerniekiem, kas necieš malas vēniecību, un tas ir ļoti labi. Viņam arī taisnīgam izjūtēties vai pret zivīm. Jā, mēs arī kopā laižam zivis šad un tad ūdenī. Tad tev ir vīra uzvārds bīpiķi, ja? Jā, tieši tā. Un kāds tev bija meitas uzvārds? Kinta. Kinta? Kinta. Abi tādi eksotiski, nav tādi ikdienā dzirdēt. Tiešām eksotiski? Un tā nav tā gluši, ka katram piektajam būtu kaut kas tāds uzvārts. Nu tā ir sanācis, jā, bet gorīgi sakot, jūtos labi gan savā meitas uzvārdā, gan arī jūtos labi savā pīpiķas uzvārdā. Jā, divi smuki nekādu vien. Kur tu vadīsi savu bērnību, kur tu gāji skolā? Es gāju skolā Bauskā. Es esmu dzimis Liepājā, bet gāju skolā Bauskā, beigus Bauskas pirmo vidusskolu. Tie bija ļoti fantastiski gadi, un jā, tur man arī nācās iestāties par saviem klases biedriem, kuri varbūt arī šad un tad bija vājāki, par atsevišķiem bērniem Bauskā, kur varbūt arī nevarēja sev aizstāvēt, jā, Bauska ir ļoti, kā es saku, krustelēs tāda esoša pilsēta, tur joprojām dzīvo man mamma, Jā, skaista pilsēta ar savu pilskaunu, bet man ļoti, ļoti apbēdina, ka Bauskā pirmais, ko tie iebrauc iekšā un redzi, ir Maksims logo, un tas, manuprāt, ir nepiedodam. Tad kaut kādu līdzi vajadzētu ieviest te lietā, ja? Vajadzētu. Tu esi kādu, nu, izklausāsies Bauskas patriots, jo tev nav arī Liepājas izrunas. To gājienu, tu runāt tā kā, jā, tā kā tu būtu dzīvojis. Es divas dienas pavadīju Liepājā. Nu, tā, jā, tā tad nav nekā, tā tad tur nekā nav tās Liepājas, no tikai tā. Tā ir Bauska vairāk. Un kādas tu esi skolas beigus, lai darītu šo darbu, kā tu tagad uzņēmusies? Lai darītu to darbu, ko daru es, nevajadzētu īpaši skolas beigt, bet es esmu beigusi Latvijas universitātei komunikāciju nodaļu un arī Rīgas Tehniskā universitātē inovācijas un uzņēmējdarbību programmu.
Un man ļoti palīdz tas, ka es esmu šīs dažādās zināšanas apguvusi, un es arī piekrītu tam, ka risinājumi var tikt meklēti jebkurā nozarē, un it sevišķi, ja viņas dažādas nozares var savstarpēji sadarboties un atrast tos labākos risinājumus. Un tava nākamā izvēle dziesmam ir Zīveres lūgums. Nu, ar tā ļoti patriotiski, ne? Tā ir mana vīra, mīļākā dziesma. Sveiciens viņam, jā? Sveiciens viņam. Un šad un tad es viņu arī varu nodziedāt pati. Tā kā, jā, tā ir ļoti, ļoti skaista dziesma. Un... Par ezeru, kurā noteikti ir arī zīves. Noteikti! Aiziet! Mani slūdzos un prasu.
bet tu brīnies un pieri rauc. Es tev liekos kā meitene mazā, kurai aplam daudz vaļas ļauc. Nekustamo īpašumu kompānija Deb Holding piedāvā. Piekdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādu SVH ar dziesmu par dzīvi. Pilsoniskās sabiedrības pārstāve un nevalstisko organizāciju interešu aizstāve Rasma Pīpiķe. Nu, klau, kamēr mirds dzīvē dziedēs, domāju, ka tavs vīrs ir izdomājis, kur ietbraukt makšķerēt. Šitā dziesma ir motivē kaut kur doties ārā zaļumos. Ko tu patrīt darīsi? Ko es rīt darīšu? Jā, rīt brīvdien. Tev ir plāns? Jā, man ir plāns, un es svinēšu savam vīru tēvam dzimšanas dienu. Ideāli. Jābūt ir plānam. Cilvēks ir tāds čaklis darbdienās, ņem arī brīvdienās, jābūt plānam. Savādāk, nu nav štrunt vērta brīvdien, kurai tev nav īsti labi plāni. Un laiks skrien ātri, un brīvdienas arī paskrien ātri, tāpēc viņas ir precīzi jāsplāno. Viņš tā vēl mērķiecīgāk nekā darbdienas varbūt. Klaud, virs brīžu runāja kaut kā sarunā pašā stundu sākumā pieminējām gan Latvijas pilsoņus, gan Eiropas Savienību. Nu, tā ir laikam diezgan dīvaina tēma, un viens pusi kā visi kreņķējās un saka, ka varbūt nevajadzēja, bet no otras pusi tā padomā, a, kas vainas? Kā tu redzi tās cilvēki viedokli un domas, ko viņi saka par to, ka mēs esam jaunā lielā ciemā? Man liekas, ka, un man ne tikai man liekas, bet ir arī pētījumi parāda to, ka cilvēkiem ir ļoti daudz mītu galvā par to, kas ir tā kā Eiropas Savienība un ko mēs tur daram un ko Eiropas Savienība ir izdarījusi labu. Vairākos gadījumos tas ir, ko viņi ļaunu mums ir izdarījusi, nu tie mīti. Cukur fabrika pazuda. Tieši tipiskākais šis te mīts par Eiropas Savienību. Un man ir liels gandrījums, ka mēs, protams, pajautātu jautājumus ne tikai negatīvi, kas tev kaut kā nepatīk, bet Eiropas komisijas pārstāvniecība šogad arī veido tādu kampaņu vairākās kārtās. Par to, lai cilvēki pateik, kas viņiem patīk, ar ko Latvija ir īpaša Eiropas Savienībā. Un, kas viņam patīk Latvijā, nevis kas viņam patīk Eiropas, tad uz īrijas zemenē. Jā, bet arī mēs nevaram nu, šajā brīdī nošķirt, ar Latviju ir Eiropas Savienība, un tiešām arī varbūt tā kampaņa pati lauž vienu no tiem mītiem, ka tas ir kaut kur tālu, kur tikai daži cilvēki iet, brauc uz darbu un agros pirmdienas rītos, un tas mūs neskar, bet tā ir tiešām arī Latvija ir šajā Eiropas Savienībā, un man ir liels gandarījums, ka cilvēki tiešām min tādas lietas, ka Latvija ir nu, tā kā zaļais stūrītis, kas tomēr mums arī pašiem liek aizdomāties, kā šo zaļo stūrīti saglabāt. Un ka tā ir arī vieta, kur ir skaistākā Eiropas balss. Un man liekas, ka varbūt šī kampaņa notikusi tieši nu, sākusies un pēc dziesmu svētkiem, un tāpēc cilvēkiem liekas, ka mēs esam skanīgākā balss un arī nāk ļoti talantīgi dziedātāji un mūziķi no Latvijas. Un man liekas, ka tādai mazai tautai ir ļoti svarīgi arī tās lietas apzināties un saprast, ka mēs varbūt piebiedrojoties tādai lielākai saimē nepazūdam, bet esam ļoti īpaši gan ar savu balsi, gan ar to, ka mēs esam diezgan zaļi, bet man liekas tā, nu, tā dabas esamība un tas, tā zaļuma apzināšanās liek arī būt ļoti modriem un tiešām sargāt to, ka mēs esam tādi zaļi un varbūt tiešām nedarīt tikai vienreiz gadā talkošanos, bet ikdienā būt modriem attiecībā pret vidi. Nu, jā, bet mēs to vidi sargāt varbūt tiešām pazaudējam jau kādu iespēju kaut kādai rūpniecībai, kaut kādai ražošanai, kaut kādām tādām lietām, kas mums ļaut maizīt nopelnīt. Tā mēs varam, nu, varbūt zaļumā tajā arī pazust, ne? Kā man liekas, šeit nodara inovācijas. Šeit nodara tas, ka var darīt daudz gudrāk lietas un kas iespējams varbūt tas, kā mēs esam raduši darīt, ir daudz kaitējošāk videi un šīs te inovācijas izmantot un nebaidīties viņas izmantot. Man šeit kaut kādā tādā kā zināte noteikti vajadzīgs ir kaut kāds ilgāks laiks, lai gūtu kaut kāds panākums, kam tradīcijām jābūt ilgākām. Nu, sportā vai mākslā, nu, tu pa 10 gadiem to cilvēku var uztrenēt, uzdīt līdz pasaules līmenim un dabūt to olimpisko medaļu vai kaut atzinību operas festivālā. Bet, ja mēs gribēsim zinātnē kaut ko uzraut pa 10 gadiem, diezvēl mēs kaut ko gūsim beigos panākums. Tur vajadzētu tā kā ilgāk piestrādāt. Tā mums tā kā īsti nepietiek. Man liekas, mums jau tie panākumi ir.
Mēs tikai varbūt bieži vien izvēlamies runāt par to, par ko ir vieglāk runāt, par mūziku, par sportu, un visi grib justies līdz čempioni kādam, kurš ir vinnējis, bet es domāju, ka Latvijas zinātnieki arī ir ar saviem panākumiem, un varbūt vairāk ir jāvēl kārā tos jaukos, labos izgudrojumus, un šeit varbūt es pieminēšu, ka savajā brīvajā laikā no darba es arī darbojos tādu interesanti izgudrojumu Latvijā, kas ir Latvijā tāpis, ir trīsdimensionālā tāfela, ko ir radījis viena mākslas akadēmijas studenta savā mācību procesā, un mēs kopā strādājam, lai šo te trīsdimensionālo tāfelu parādītu cilvēkiem, parādītu skolā, parādītu, ka ģeometrija var apgūt ļoti interesanti, un man liekas, tiešām vajadzīgi vairāk to cilvēku, kas iet un atrod tos, kas jau ir kaut ko izgudrojuši, nevis sēdēt un gaidīt, ka man atnāks tā ģeniālā ideja, ko es varētu piedāvāt citiem. Ja kādam ir ideja, vajadzētu palīdzēt viņu nest uz priekšu? Tieši tā. Klā, un cik bieži tu raksti dzejoļus? Šad un tad, tad, kad man ienāk... Nu, tev ir klāde vai kopā tie rakstē dzējaņi? Man ir gan Facebookā, man ir gan... Ah, tu tāpat nekautrējies parādi. man ir arī kladēs, un jā, man arī ir uz lapiņām, kas nav pietiekami organizētas, un protams, kā jau katram gribētos savu grāmatu, ka tas noteikti atnāks. Tad tev dzējaļi tik daudz jau pietika, grāmatiņai sanākt? Jā, es arī ar viņiem apdāvinu savus tuvinieks. Ļoti labi. Tas ir pareizi, vajag dūši tikai višķiņu un treniņu, un tad jau tā lieta aizies. Tieši tā. Ar centību reizēm tur nenākt vairāk, vai ne? Nekā ar talantu pirmajā brīdī uz starta. Es uzskatu, ka es arī esmu talantīgi. Protams, es tev tikai mierināju, tikai ka mazliet centību vajag pielikt. Jā, tieši tā, tieši tā. Jā, jā, jāskār to viņi būs, un kaut kad jau jādomājas. Nu tādā valsts organizēšanas ziņā un viedokļu aptaujāšanas ziņā mēs esam ļoti ērtā situācija. Mēs esam diezgan maz valsts maziņa, varam elastīgi pieņemt lēmumus, elastīgi kaut ko mainīt, fiks viss apzināt un iet ātrus priekšu un būt tādi mundri un žirti visiem priekšā. Bet tā kā no otras puses, lai izdotu grāmatu, nu tu tagad uzrakstīs dzēvē grāmatu, publicēs viņu latviski. Un tev ir apmēram 1,5 miljonu lasītāju, un tie ir griezti uzrakstīt dzēvē grāmatu krieviski, tev būtu aiz muguras 10 miljonu lasītāju. Es domāju, ka... Tas mums ir mīnus, ka mēs esam maza valstiņa ar savām latviešu valsts grāmatām. Es domāju, ka tas nav mīnus. Mums ir tikai jāsaprot, ko mēs arī, kas ir tas labais, kur mēs varētu tulkot un kur mēs varētu dalīties, ar ko mēs varētu dalīties, un mums noteikti ir ar ko dalīties. Un es negribētu, protams, pretendēt, kad tā man dzejoļa grāmata būtu uzreiz jātulko, bet man liekas, mums ir ļoti labi darbi, kurus varētu nest pasaulē. Bet kā vienmēr, ir atkal runa par finansējumu. Un, protams, man liekas arī šajos brīžos, kad iet runa par finansējumu, modrām jābūt ir tieši nevalstiskām organizācijām, jo viņas ir tās, kuras saprotot šo te lēmumu pieņemšanas procesu, saprotot, kādā veidā top valsts budžets, var arī pateikt, kur šis budžets varbūt ir pārāk biesis, kur varbūt nav nepieciešami tik daudz resursi, un piedāvāt racionālus risinājumus, lai tām vietām, tām lietām, kurām varbūt pietrūkst finansējums, tomēr finansējums atrastos. Bet, protams, tu nevari iet vienkārši ar savu pieprasījumu. Tev ir jāpaskaidro, kāpēc tas būs labāk, kāpēc tā nauda būtu jāinvestē citur. Ir tāds teiciens, ka mēdija ir ceturtā vara. Kura vara ir sabiedriskās organizācijas? Mēs sevi saucam par trešo sektoru. Par trešo sektoru, jā, par pilsoniskās sabiedrības sektoru, un kā lai saka, jā, mēs esam ar to arī pateikt. A, kas ir pirmie divi tādā gadījumā? Valsts, vara, es pēkšņi izsitos. Es te īšām. Jā, jā. Labi, labi. Jā, jā. Bet tu varbūt to pilsoniskuma, to definīciju. Kā tu domā, kas ir tas tā pilsoniskā sabiedrība, kurā tad ir šis te iekšā sabiedrībā, šis sabiedrības loceklis ar šo pilsonisku attieksmi? Kā tu to varētu definēt? Kāds tas ir cilvēks? Es varētu atpazīt sevi šādu pilsonisku? Noteikti. Un tās nav tikai nevalstiskās organizācijas, tās ir arī politiskās partijas, kurās varbūt iedzīvotāji. Un tās ir arī ārodbiedrības, tās ir arī jeb kāda veida organizācijas, kuras ir tā kā apkopo, kurās iesaistīts cilvēks. Kurās cilvēks var justies, ka viņš ir pilsonis? Kāds būtu pazīmes, viņš ir tāds pilsonis? Pilsonis, tas tev ir ierakstīts pasē.
bet kā pilsoniskās sabiedrības pārstāvis, aktīvists, tu noteikti piedalies vēlēšanās, tu noteikti paudi savu nostāju, tad, kad tevi aicina šo nostāju paust, un protams, mēs neuzskatām, ka pilsoniski aktīvs ir tikai palīdzēt kaimiņam, tas ir kaut kas vairāk. Tas noteikti arī ir organizēties un jā, būt aktīvam arī tad, kad nav pilnmēnesis. Šī tā diagnoze tev ir labi, jā, tas nav slikti. Vai pēc tā varētu bieži vien vadīties, nezinu uzmanīties. Nu, ko tā mūsu stunda strauja iet uz beigām, es šo to esi jaunu uzzinājis, nu, tur laikam nē, jo es neko nestāstīju tā, jo tu stāstīji. Un mans pēdējais jautājums visiem vienāds novēlējums latviešu tautai. Esi ar mugurkaulu. Nu, labi, tev piestāv šāds novēlējums. Nu, ko, lai tev veicās un tur ir rūpa tālāk pa mums, esi mazliet modrāk pa citiem un izrādi savu pilsonisko attieksmi par pasauli. Lielas paldies. Labi, laimīgi. Labvakar. Deb Holding misija ir strādāt, lai jebkurš nekustamo īpašumu darījums tiktu atrisināts vienkāršāk, ātrāk un drošāk. Deb Holding – nekustamo īpašumu pirkšana, pārdošana, noma un izīrēšana. Deb Holding – no bezmaksas konsultācijas un juridiska atbalsta līdz sadarbībai ar vadošajām Latvijas bankām. Deb Holding – Rīgā Kalpaka bulvāri 7 vai internetā deb.lv. Tālrunis 203-773-57. Mūsu gudrie un prasīgie klienti novērtē izcilo servisu un viņiem patīk, ka ātrs un stabils internets visā Latvijā pieejams bez maksas un megabaitu uzskaites. Lattelekom paplašina bezmaksas Wi-Fi pārklājumu. Jā, katru nedēļu 50 jauni punkti. Lieto bezmaksas internetu arī savā pilsētā. Uzzini vairāk wifi.lv. Viss kļūst iespējams. Lattelekom. Biezie un kaiputni laižas uz Nīlu Pēkšņi man likās Tu esi mans draugs un es tevi mazliet mīlu Saule cēlās un krita Es biju tavs meistars un tu mana margarita Vai izskaidrojant proti, ja sākumā likās mazliet Tad nu jau ļoti, ļoti Kāds mūs sauc, te patais stūra Vai klusi dauzās pie palodzēs Laiks uz No sarā, no būra, uz kurieni tie lidos, tur arī ies. Jo projām ļoti ļoti. Kad barojām pīles, asaras skrinta te liels, kā ozola zīles. Laiki met lokus, dažreiz saule slēpjās kastaņu kokos. Kā jūrnieki rumu, tu gribi munā